Labdien! Raidījums ārstāvē, tas ir tas raidījums, kur ārstums stāst patiesību. Un parasti es sāku šo tekstu ar to, ka tā patiesība par slimību ārstēšanu un izvairīšanos no slimībām šoreiz ir, mēs runāsim par patiesību mazliet citā līmenī. Par īstam patiesību par medicīnu, par medicīnas iespējām un rezultātu mēs iegūstam no divām specialitātēm. Vieni patologi anatomi un otri tiesmedi eksperti. Un patiesībā viņi bieži vien ir gandrīz viens un tas pats tikai strādā dažādos dienestos un veic mazliet atšķirīgas funkcijas no valsts justīcijas viedokļa. Esmu aicinājis šodien uz sarunu divus super eksperts tiesmedicīnas ekspertīzē. Pirmkārt, tas ir profesors Ojārs Teters. Profesors Ojārs Teters ir tiesmedicīnas ekspertīzes centra, ekspertīzes izpētes departamenta, anatoloģijas nodaļas vecākais tiesmedicīnas eksperts. Arī vada zinātnisku metodisko padomi, arī vada ekspertu specialitātes certifikācijas komisija. Vārdu sakot, pie mums tiek pamatot uzskatīts par tiesmedicīnas ekspertīzes guru, un tā kā man ir bijis iespēja rediģēt viņu grāmatu, jāsaka, fantastiska grāmata tiesmedicīnas ekspertīzē vienīgā, kas ir šobrīd nopietni ņemama. Un otrkārt, man ir kolēģi Areta Sabuli, kas ir tiesmedicīnas ekspertīzes, ekspertīzes un izpētes departamenta tiesmedicīniskās ģenētikas un seroloģijas laboratorijas vadītāji. Piemēram, sakot, runāsim arī par ģenētiku, runāsim par smalkām analīzēm, runāsim par to, kas nu vispār ir, lai mēs kaut kādā veidā tiktu pie patiesības. Tanī mirklī, ka mums patiesība jau dažreiz interesē ļoti akadēmiski. Tātad, profesor, mazs ieskats, no kurienes nāk tiesmedicīnas ekspertīze un uz kurien iet? Tiesmedicīnas ekspertīze nāk no seniem laikiem. Jo senā Babilonijā 1700 gadu pirms mūsu ēras bija Hammurabi likums, kur paredzēja, ka pieaicina ārsts pie tiesas lietām. No to būtībā sākās. Un tad vēl visādi raksti atstāts senās Ķīnas laikiem. Uz bambusu uzrakstīt. Un tā kā, nu, kur ir bijis valsts, tur vienmēr ir un tiesa sistēma ieviesta, tad tur vienmēr ir slepkavīgi gadījumos un dažādos nelīkumīgi auguri izdzīšanas gadījumos, noindēšanas gadījumos. Tur ir pieaicinājuši ārsts tiesas lietās, un būtībā tā lieta jau ir diezgan sena. Nu, Latvijā būtībā tā tiesmedicīna nākos ir, tā teikt, jau caur Krieviju, būtībā Vācija, tad pirms Pirmās republikas nobdibināšanas šeit darbojās Krievijas un Vācijas likumi, jau likumu došanu, un tad arī tur vietējie gubēņi ārsti un pilsētā ārsti taisīja sekcijas tādos gadījumos, kad viņas tiesa pieaicināja. Bet Latvijas tiesmedicīna būtībā tāda akadēmisko nodibināja 1923. gadā, kad no Austrijas aizbrauc Ferdinands Nevareiters. Mums pašiem savu speciālistu nebija tādā lauciņā, ja, un tad pie Latvijas universitātes nodibināja tiesmedicīnas katedru un institūtu. Un kopš tā laika, tad būtībā mēs uzskatām, ka tas 1923. Gads ir tāds Latvijas tiesmedicīnas dzimšanas gads. 95. Jā, šogad bija 95, nopat nosvinējām. Nu, un tā tiesmedicīnas ekspertīze, jā, nu, viņi mazliet mainās līdz ar valsts likumdošanām vai mainās līdz ar to pieeju, kādā mēs esam. Tagad viņi mazliet atšķirās no padomu laikiem, vai ne? Būtībā neko daudz. Tie pamat uzdevumi un teiksim, struktūra vienības palikušas tās pašas, jo nu, tā tiesmedicīna ir diezgan daudzpusīga. Tā lielākā sadaļa nu, tad ir mirušo cilvēku tiesmedicīniska ekspertīze. Ja. Otra grupa ir tiesmedicīnas klīnika, ja. Tur, kur nāk piekautie cilvēki ja, un arī tie, kas tur slimnīcās nāk, kur dažādi trauma dēļ. Kuriem vajadzīgs ir ekspertīzes priekš tiesas vajadzībām. Ja. Nu, bez tam ir laboratorija korpus, ja, kas tur palīdz izmeklēt dažādas traumas ja, un tā tālāk. Tā kā šeit ir, kā tie kolēģi sēž ja, ties ģenētikas un ties bioloģijas lauciņā. Ja. Jā, bet piemēram, čādā, jā, kaut vai piemēram paternitāte noteikti, jā, ne? Jā, tieši tā, tur nodarbojas.
Un arī ar medicīniskās kriminālistikas laboratoriju, ar visām fizikālām un metodēm, jo tur mēģina noteikt. Nu, tās populārās filmas tagad ir pa kauliņu, ja, kur pēc kauliem nosaka dažādas noziegumus un identitāti nosaka. Tad būtībā arī medicīniskās kriminālistikas laboratorija tur nodarbojās pie mums. Tātad ties medicīnas osteoloģija, saucamai antropoloģija. Tā kā nu, tā daudzpusīga tā darbība. Protams, mums ir ķīmiķi, jā, ties toksikoloģijas un ķīmijas laboratorija, kas nodarbojas ar saindēšanās gadījumiem. Uzreiz uzdosim jautājumu, jums tā ir ļoti vienkārši. Vai ja mums atnāk, pat mums būtu aizdomas, ka ir kaut kāda noindēšana tipa ar Novičok. Kādi būs iespējas šādās pavisam modernu dažādu ķīmisku vielu izpētē? Nu, jāsaka, ka tur nu, ir noteikti skaits populārākās vielas, teiksim, tur narkotiskās vielas un tādas, kuras te mūsu no, centrs nosaka, jā. No dzīvām personām nosaka narkoloģijas centrs, jā, šīs te lietas, un, gan šoferiem, gan arī varbūt citiem, jā. Bet nu, mums pārsvarā mirušām personām. No dzīvām personām vienīgais ar cito metodēm, tiem, kas ir iestājušies Rīgas Austrumis slimnīcā toksikoloģijas centrā. Ja? Man nav izzināms, ar ko viņi saindējušies, tad mums tur dežurējušies toksikologs strādā un mēģina noteikt, kādas tās vielas ir uzņēmums, lai tur mērķtiecīgāk ārstēt, protams. Mm-hmm. Bet par to pašu Novičoku, kā tas izklītos, ja pie mums kaut kas tāds notikt? Mēs viņu viegli atrastu? Vai? Diez vai, jo mums nebūtu standarti vajadzīgi. Ja? Tā kā, nu, teiksim, tās ekipējums, protams, kad mums nav pasaules labāko līmenī, jā, labāko valsts līmenī, tā kā principā šeit, nu, protams, būtu diezgan daudz jāiegūda, lai mēs sasniegtu tādu pasaules standartu līmeni. Bet, nu, tādām ikdienas, teiksim, tur narkotiskās vielas un tā tālāk, tās tur visbiežāk arī pierāda. Pašā sākumā uzreiz aiziesim pie jūsu tēmas, tā ģenētika, kā modernu tiesu medicīnas ekspertīzes sadaļa. Daudz, maz? Nu, pietiekoši daudz mums ir, ka mēs veicam, pirmkārt, mēs veicam ekspertīzes kriminālu procesus, kur mēs atbildām uz to jautājumu, vai tas bioloģiskais izcelsme tradās no konkrēta cilvēka, un mēs pierādām, teiksim, aizdomās turētās personas saistību ar to cietušo un tam līdzīgi. Tātad mēs strādājam policijai. Otrs bloks, kur mēs strādājam, tātad tas ir arī priekš mūsu tiesām. Veicam paternitātes ekspertīzes. Tad arī paternitātes ekspertīzes mēs veicam pēc privāta persona iesniegumiem, jo katram, kam grib zināt, mēs šobrīd tādu pakalpojumu piedāvājam. Un tad vēl ir vēl viens bloks, kur mēs strādājam, ka mēs palīdzam tā saucamiem mūsu kopējiem ekspertiem, teiksim, tiem, kas veic autopsijas, un tiem, kas apseko dzīvās personas, mēs arī viņiem palīdzam, teiksim, tur nosakot dažādas asins grupas vai bioloģiskas izcelsmes. Pēdas meklējam konkrētā materiālā, tur spermu nosakam, vaginālā šūnas, siekalas, asins, kas no viņiem interesē, kad ir kāds noziegums veikts. Tātad diezgan plaši. Tagad mēģināt izstāstīt, ko tas nozīmē ģenētiski ekspertīzi. Vienkārši cilvēki, kā tas notiek, jo tas gan lielākai daļai liels noslēpums, kādā veidā jūs siekalu traipā varētu pierādīt, ka noziedznieks X tas ir. Tātad mēs ņemam šo siekalu paraugu un nosakam tā saucamo DNS profilu. Tas ir... Nu, gudri ļaudis ir izpētījuši mūsu DNS struktūru, atraduši mainīgos ietirkņus, kur ir vislielākā mainība, un tad mēs šos konkrētos ietirkņus, konkrētos lokusus, kuros ir maksimāli daudz variantu alēliem, tad arī pētam. Bet nozīmē tā, ka 99,9% mazliet vairāk mums ir pilnīgi vienādi gēni visiem. Bet ir atsevišķās vietiņās, kurās viņi mazliet atšķirās. Jā, tieši tā. Un tur nu, jūs esiet nākiet tieši jā. Par turienu, tad ņemieties. Jā, tieši uz tiem punktiņiem tad mēs arī iedarbojamies un ar to strādājam. Mēs izolējam šos punktiņus, pavērojam tā, ka mēs viņus varam ieraudzīt, un galu rezultātā mēs iegūstam mūsu specifisko ciparu virkni,
Un noteiktu hromosomu iecirkņu nosaukumu, blakus noteiktu hromosomu iecirkņu nosaukumiem un izveidojam tā saucamo DNS profilu. Un tad mēs viņu salīdzinām. Un ar šo DNS profilu... Bet viņš jums ir ciparos vai...? Viņš mums ir, nu, tādi cipari, jo mēs savas alleles, mēs viņus, protams, varam katru to pazīmi, katru alēli mēs varam nosaukt par Jānu, Pēteru vai Miķeli. Jā. Bet, lai mums būtu vieglāk, mēs viņus nosaucam ar numurējiem, ja? Ar numuriem konkrētā lokusā. Tas savukārt ir atkarīgs, šis numurs atkarīgs no viņu konkrētās struktūras, jo mēs pārstrā strādājam ar tā saucamajiem īso atkārtojumu lokusiem. Tad cikreiz viens konkrēts nukleotīdu komplekts atkārtojās. Cik reizes, tā mēs arī to alēli nosaucam, teiksim. Tur atkārtojās 5 reizes, tātad 1, 2, 3, 4, 5 šis noteiktais kombinācija. Tātad tā alēli sauksies numuru 5. Un tātad mēs iegūstam šādu ciparu kombināciju, un tad mēs varam salīdzināt ar konkrētu šo DNS profilu, kas ir iegūts konkrētā traipā, vai vēl kaut kur, teiksim, tur spermas traipā. Vainots konkrēti cilvēki. Jā. Jā. Vai arī no nevainīgā, un tad jūs dabūnēt zināt, kurš, ka tas nu nebūs tas īstais. Jā, tieši tā. Tas ir pat vieglāk, varbūt, kad pateikt, ne, tas nav, tas arī nav, tas nav, varbūt šis. Jā, varbūt šis, jā, un tad izejot no tā, ka katra šī pazīme, viņai ir noteikti izplatības biežums populācijā, jā. Un izejot no tā, tātad mēs ņemam palīgā elementāru matemātiku un rēķinām nejaušu sakritības varbūtību. Tātad, cik bieži, kāda ir varbūtība, ka konkrēti šāda kombinācija tiks sastapt otru reizi uz zemes. Mm-hmm. Nu, parasti ar to, kas mums ir, tie 15 autosomālē lokusi, šī kombinācija svārstās reiz 10, kaut cipars reiz 10, 15, reiz 10, 27, jā, pakāpē. Tātad diezgan unikāli. Visiem tiem, kas lāga neuztvēra 10, 27 pakāpē daudz vairāk nekā jebkad ir dzīvojuši un jebkad dzīvos uz zemes. Jā, šobrīd dzīvo 19, jā, kā mēs zinām cilvēku. Nu, lūk, tātad, protams, šeit mēs nerunājam par identiskajiem dvīņiem. Tiem būs vienādi. Mhm. Nu, lūk, un tad pēc tam tieši tāds pats princips ir arī atkal mazliet citas formulas, kad mēs rēķinām to paternitāti un, teiksim, vai radniecību, kad ir neatpazīta persona līķu identifikācijas ekspertīzes. Tad, ja jūs netīšām dabūniet puslīdz šūnu, no kuras varētu noteikt, nu, es nezinu, es nevaru teikt, ka no kapiem, bet, nu, piemēram, kaut kādu, paliekām, tad jūs varētu mēģināt noteikt arī, piemēram, daudz gadsimtas atpakaļ un daudz gadsimtas priekš. Kāda ir tā situācija, kāda tā sistēma, kā jūs to... Ar šiem arheoloģiskiem paraugiem būs konkrēti mūsu laboratorija, varbūt būs mazliet savādāk, jo tur ir mazliet cita specifika, lai dabūtu to DNS ārā un kā ar viņu strādāt un apstrādāt. Mums tā tehnika nav atkal tik pietiekoši advancēta. Mums ir tāda nu, jums ir vairāk ikdienas, jā. Nevis priekš šādiem zinātniskiem pētījumiem ļoti liels vēsturisks interesi. Jā, tieši tā. Bet ir pasaulē arī tādas vietas, kur tādas vēsturiski interesi var veikt, jā. Un dara. Mēs atgriezīsimies profesoram citādi. Tātad mēs runāsim par to, kas ir tā tiesa medicīnas ekspertīzes loma, ka mēs viņu ieliekam starp visām pārējām medicīnas specialitātēm, nu, tā kā mēs katrā ziņā studējām, tad vienmēr bija tas princips, nu, pēdējais eksāmenis pirms valsts eksāmeniem, kas tev būtu jānokārto, būtu tiesas medicīnas ekspertīze. Tā kā tu esi, nu, laimīgi vispār jau iemācījies, tad nu aizēji un noliec tiesas medicīnas ekspertīze. Tā bija tas kadreizējais princips, ka, nu, tas pēdējais solis, kurš nu medicīnā jāiemācās, nu, bet tā vieta, kāda viņa ir. Tā viena būtībā ir, nu, tā tiesa medicīna izdalīta par atsevišķu medicīnas pamatdisciplīnu. Ja? 2012. Gadā viņi ir ārstu, Eiropas ārstu savienībā, kā atsevišķu palāti, ja? Tur ieviesti. Ja? It kā viena no kādām 30 apmēram, laikam, ir, ja? Pamatdisciplīnas medicīnā vispār. Ja? Nu, tas nozīmē, ka viņa ir savu pētājumo jautājumu lokus ar savām specifiskām metodēm, un ir specifiska izglītība, atsevišķa rezidentūra un tā tālāk. Tagad mūsu Latvijā ir no kā 95. Gada apmēram, ja? Nu, tā ir pakāpeniski
protams, arī attīstās tā pēcdiploma izglītība, jo tas jautājuma loks, kas ko pēdīties medicīnas kā paplašanās, tehnoloģijas paplašanās. Ja, un tātad, nu, tāds vidējais rezidentūras standarts Eiropā ir kā 4 gadi. Ja. Mēs gan tā ļoti pakāpenīgi sasniedzām tikai 2 gadu apakaļ šo te līmeni, nu, jo valsts tā īsti. Nebija finansēt tik daudz, jā, tā kā mēs sākām būtībā ar divgadīgo rezidentūru, jā, un tad pakāpējies tik pa kādiem 5 gadiem likām klāt, jā, un tagad mums jau 2 gadus mācās jau 4-gadīgā rezidentūrā. Bet tā medicīna tomēr ir stipri atšķirīga nekā tā, kurā mēs pārējai ņemamies, tomēr ir pilnīgi savādāk domāšanas veids, es tā domāju, tas nevar tā, ka uzreiz beidz augstskolu un tad pēkšņi kļūst par tiesu medicīnas ekspertu. Nu jā, jo būtībā, ja grib sākt strādāt patstāvīgi, tad tas laiks ir jānastrādā kādu uzraudzībā. Ja? Tā kā visos laikos jau bijis ir kaut kāda sagatavošanās periods. Ja? Vai nu bija jāstrādā, teiksim, kāda pieredzējuša ārsts vadībā, tur 50 gadus, teiksim, agrāk, ja? Ja nebija rezidentūras un tā tālāk. Tā kā tas jau no saviem laikiem, teiksim, Federiku otrā laikā, Eiropā, ja, kas viduslaikos bija 16. Gadsimts, tad arī, piemēram, tur bija tās liels jūceklis ārsta izglītošanā, ka tur ievies publisko ārsta eksaminēšanu, kas varbūt interesanti vispār ārstiem. Tautai visiem interesanti. Jā, kad tāds pirmais nu, ārsta certifikācijas modelis tika ieviests ja, pat viduslaikos, ja, ka tur lika publiski, teiksim, Federikas otrais tur eksaminēt ārstus, ja, pirms viņam iedeva kāda ārstēšanas tiesības, ja, un tad bija jānosādā, jāmācās vismaz 4 gadus tā medicīna pirms tam, ja, lai to grādu vismaz 1 gadu jānosādā pa mācekli, ja. Un tad arī tam visam bija jānotiek uz Hipokrātu un Galēna mācību pamati, jā, nevarēja tā par pūšļošanu nodarboties gluži, vai. Bet, nu, tāda ir arī tāda senāk piemēra, ja, ka tur to kārtību medicīnas mācībās ir mēģinājuši ieviest jau sen agrāk. Par to sadarbības starp to ārstu, kas ir klinicists, un to starp to ārstu, kas ir tiesas medicīnas eksperts, vai kādus pakalpojumus vispār tiesas medicīnas ekspertīzes sniedz? Nu, piemēram, slimnīcē vai medicīnas iestādē? Slimnīcē vai medicīnas iestādē mēs jau runājam, ka būtībā no Austrum slimnīcē, piemēram, sniedz pakalpojums toksikoloģijā, ja, nosaka kādas vielas, ja, kurām iespējams notikušas saindēšanās. Mēs tam arī, ja nozīmē ekspertīzi, teiksim, tiem cilvēkiem, kas vēl ārstējās slimnīcā, tad arī tur mūsu eksperti iet uz vietas un kopā ar ārstiem tad mēģina tik skaidrībā par kaut kādām iegūtām traumām, teiksim, cilvēkam, kas komā tur atrastas uz ielas, ja, tur būtu jānoskaidro, kas tad viņi īsti notic, vai mašīna nobraukus, vai viņš ir piekauts, ja, vai pats nokritis un tā tālāk. Tad arī mēģina izsināt tādas jautājumas tur kopīgi. Nu, bez tam arī, protams, kad klinicists pieaicina komisijas ekspertīzēs, ja, ja ir kaut kāds sūdzības par ārstiem, jo tie ekspertīzes ir diezgan daudz, ja, ir, VDAK, kas nosaka tur procentus un dod individuālās grupas, jā, tur ārsta eksperti, teiksim, arī pēc specialitātes, jā. Tā kā tur ir veselības inspekcijā, tur ir savas ekspertu komisijas tiek dibināts. Veselības inspekcijā gan tur vairāk it kā ir administrētās tiesas funkcijas, viņi var vēl pildīt. Jā, gribētu uzlikt kaut kādu sodu, un tad izsauc arī jūs pārpamēģināt palīgā. Pie tiesa medicīna ar sodu uzlikšanu nenodarbojās, būtībā viņi darbojās tajos gadījumos un viedot tāds ārstu komisijas, kad uzsākt kaut kāds krimināli procesi ir. Un tad tur tā sadarbība notiek jā, ar dažādu specialitāšu ārstiem, lai tur izzinātu tos jautājumā un izskatītu tās sūdzības jā, un jautājumus, ko tur uzdod tiesa par šajām lietām un tā tālāk. Es nezinu, kuram tad labāk jautāt, bet tad mēs par medicīnas iestādi viens, ar kur mēs sadarbojamies un privāta persona cits. Varbūt jūs stāstiet, ko jūs dariet ar privāta personām? Tiesa medicīnas ekspertīzes centrā ienāk privāta persona kāda velna pēc? Privāta persona ienāk mūsu centrā pirmkārt, ja viņa vēlas saņemt no mums kādu pakalpojumu. Protams, jā. Un tātad viņa var saņemt pakalpojumu, viņa var lūgt gan autopsiju savam piederīgajam, arī tāda iespēja. Domāju, ka ne pārāk bieži, bet par retam gadās. Un tad ļoti bieži viņi nāk paši
savus miesas bojājumus uz klīniskās tiesmedicīnas. Izkāvos ar vīru? Jā, izkāvos ar vīru, un lai tad atnāk tiesmedicīnas eksperts, nosaka manas miesas bojājumus, saskaita manas zilumus un uzraksta papīru par to. Tālāk dažkārt nāk noteikti toksikoloģiskās analīzes, atnest tur varbūt matus tur, vēl kaut kādus paraugus no saviem pusauģiem, bērniem vai vēl no kādiem radiniekiem, un, lai konstatētu, vai viņi ir, nav lietojuši narkotiskās vielas. Un visbiežāk, protams, ir šis jautājums par mūsu paternitāti. Tas ir mans bērns vai tas nav mans bērns? Daudz? Nu, domāju, ka pietiekoši. Katru nedēļu kāds pāris ekspertīzes tādas mēs Es domāju, pāris nāk vai nāk tikai vīrs? Mēdz būt visādi, ka nāk visi trīs. Or, ar dokumentiem, ja nu gadījumā, tā teikt, pēkšņi tas bērns nav šī konkrētā vīrieša, lai būtu viss oficiāli ar visiem dokumentiem, un tad ar šo izpētes akta slēdzienu varētu doties uz tiesu patiešo. Mm-hmm. Protams, ir arī tādi, kuri grib klusiņām to lietu izdarīt, un tad it kā anonīmi viņš atnāk un atnest bērnu matu. Nē, matu nebūs tā, jo matu tomēr nebūsim tik nežēlīgi. Matu vajag ar visiem iekšējiem, izraut ar visiem iekšējiem makstiem apvalkiem, ko nevar tā nemaz izraut, bet nu kādu siekalu paraugu. Mm-hmm. Nu var tak dabūt kādu košļeni vai vēl kaut ko no tā bērna, vai ne? Mm. Nu lūk, un tad tas ir tā kā anonīmi, un tad viņš pārliecinās, ka tas ir viņa bērns vai nav viņa bērns, un ja tas ir viņa bērns, viņš dzīvo mierīgi tālāk. Protams, ja tas nav viņa bērns, un viņš grib kaut vai kā... Vai otrādi, tad... varbūt nopriecājās ir tomēr. Jā, nu tā, visādi. Nu jā, labi, bet pēdējais jautājums ir par to kriminalistiku. Tad medicīnas kriminalistikas ekspertīzes visdažādākā veida ierodās policisti pie jums. Kas ir tā daļa? Varbūt profesor pats. Medicīniskās kriminalistikas laboratorija atsevišķi ir tādā populāra tēma, ko televīzijā nepārtraukt rāda katru dienu, pa visiem tiem kauliņiem un ties ekspertiem, kas to darbojas visādiem skeletiem. Un tā tālāk, tā kā, nu, tur, kā jau teicu, ar fizikālā un rādā metodēm, tur pēcis, tie ir jau mikroskopiski, ja, tur tos kaulus tur attīrs, protams, jā. Ja. Bet ne tikai kaulus, ir taču visdažādi? Nu, pēc arī ādas fragments, protams, jā, ja, lai brūcis, teiksim, noteikti ar uzdevumu, tur tā divi galvenie ir šai nodaļai. Viena lieta ir ieroču identifikācija, pēc kaut kādiem ādas bojājumiem vai kaulu bojājumiem, ja, tur kāds trasoloģisks ekspertīs var to taisīt cirvīm, piemēram. Ja. Un tad mēģinu noteikt, kāda ieroča parametri bijuši. Nu, ja varam mēģināt noteikt arī materiālu šiem ierocim, ja, tad ir arī spektrālās analīzes, rengena fluorescentrā spektrālā analīze, ja, kur nosaka dažādas metālus. Ja. Nu, skatās arī mikrodaļiņas, tur tie ir mikroskopiski vai kādas atrod, un tad tās tālāk var pētīt. Ja. Tādās krāsas, teiksim, tur stikls vai koks, vai kaut kas tam līdzīgs. Ja. Tā kā, nu, tur iegūst arī ziņas par iespējamo materiālu, ja, ieroču individuālām īpatnībām, ja, un tad tas ļoti identificētu ieroci. Ja. Protams, nu, tur vēl citi jautājumi, teiksim, atkarībā no traumas veida, ja, tas ir teiksim, kaut kāds šāviens, ja, un tad mēģina noteikt, kāda ir šāviena distance, ja, kas tur bija šāviņš un kāds ieroču kalibrs iespējamais. Ja, un tā tālāk. Jā, tā kā tur nu, diezgan daudz jautājumu, kas tur palīdz izmeklētājiem pēc tam izmeklēt šīs te lietas. Un dažkārt arī, ja tur nav liecinieki, tad viss tā apsūdzība balstās tieši uz tiesmedicīniskām ekspertīzēm. Ar to mums šodien raidījums jābeidz. Katrā ziņā mēs varam visu to, ko jūs skatieties seriālos, bojevikos un tamlīdzīgās filmās, tie cilvēki, kas reāli to dara, šodien sēdēja pie mums un jums stāstīja, viņi to dara klusi, pacietīgi, neatlaidīgi, dara neticam daudz un neticam zinošā līmenī. Tā ir ļoti, ļoti svarīga medicīnas sastāvdaļa. Paldies, ka jūs bijāt pie mums, bet jums, jā, nu pie tiesmedicīnas ekspertiem gan nenonāk nākošo nedēļu. Lai jums labi veicās!